nu, mūsu ceļā, mūsu pusītē. Un, cik es atceros, vienmēr ir bijusi. No mazotnes atceros. Visās kaimiņu mājās bija instruments garmoša, ka tas bija tradicionālais. Jo mums tepat netālu garām iet dzelzceļš, Pēterburga Varšava. Un tad cilvēki brauca, man laikos, piepelnīties nevis uz Īriju, Angliju, bet gan uz Pēterburgu. Mans vecais tēvs sastrādāja Pēterburgas rūpnīcā. Taisīja Ļeņinam bruņu transportieri. Nu, un braucot mājās sestdienās, kā ar savu izkapa, veda mājās vienmēr sievām ļoti skaistus krāšņus lakatus un veda garmoša, kas pasūtīja vienmēr bija. Katrā mājā bija garmoša, kas spēlēja katrā mājā. Citi skaistāk, citi mazāk skaisti, bet spēlēja visur, jo elektrības jau mums nebija. Un cilvēkiem laiku gribējās vienmēr krāšņu padarīt, skanošu padarīt, visās talkās, visos saietos. Vienmēr tika spēlēt, cik vien es atceros. Pat katru vakara krēslas stundu, kad it kā par agru bija vēl gulētiet, un darbu vēl sev nevarēja vairāk redzēt, un tad gāja ārā, dziedājām un spēlējām pie mājas uz soliņa. Stundām, stundu, divas. Un tad, kad bija izdziedājušies, tad gāja gulēt. Un mēs esam bez kaut kādām sagatavošanām no bērnības iemācījušies spēlēt vienkārši pēc dzirdes. Kopā saspēlējuši, kāds piesit karotes, kāds uztaisīja pastaisītu bungu klāt. Un tādi mums bija tie bundzinieki un tā spēlēšana. Nu, tagad mēs vēl pēc tām senām tradīcijām, paldies Ivetei Dukaļskai, kurā sāka pievērsties tautas muzicēšanas tradīcijām un sāka veidot gadus desmit atpakaļ tautas muzikantu saiet uz Barkavā. Nu, no tiem laikiem mēs visu laiku uz turienu braucam katru gadu. Pagājušajā gadā bija 10. svētki, šogad būs jau 11. Uz Viļāniem, uz Barkavu braucam. Ir pie mums Salnavā bijuši, mums ir jau oficiāli, esam iestājušies salnaviešu veseli 8 cilvēki muzikantu biedrībā. Vienmēr ir bijuši cilvēki, kuriem patīk muzicēt. Vienmēr visos laikos ir bijis. Un, protams, tautas mūzikas instruments tas varbūt neprasa tik lielu profesionalitāti, lai viņu apgūtu. Lai varētu būt tautas muzikantu, tam nav jābūt kaut kādai īpašai profesijai. Tam ir jābūt Dieva mazot aicinājumam. Tā ir jābūt tādai dzirkstelītē iekšā ieliktē. Un tad viņa nāk pati laukā, viņa pati prasās ārā. Cilvēks nāk un meklē iespēju kaut kā sevi izteikt. Un šādā veidā cilvēks spēlējot arī izsakās. Tas nozīmē, tā viņam ir visciļākā nepieciešamība. Manī tas var uzveikt, uzreiz pasaka, tas man palīdz izdzīvot, es tā neslimoju. Tad, kad es dabūju izspēlēties, es izspēlēju un izdziedu visu stresu laukā. Es varbūt esmu nokusis fiziski pēc tā spēlēšanas, bet man uzlabojas garastāvoklis, man aizmirstās visi kreņķi. Es izdziedos, izspēlējos un tad es atkal jūtos labi. Vienkārši es periodiski jūtu to vajadzību. Man ir arī tādi paši domu biedri, kuriem arī ir tāpat, un tad mēs vienmēr sanākam reizēm ar drūmām sejām. Visas negācijas izrunājam, un tad pa lēnām sākam viens uzpīkstina klāt, piebiedrojas nākošais, un tad mums tā aiziet mūzika, un tad, kad sākas spēlēšana, tad mums viss pārējais lēnām aizmirstās un aiziet pavisam citā plānā. Bet tas nenozīmē, ka tas nepastāv. Vienkārši tajā brīdī tas cilvēks nu, vienkārši to pārdzīvo. Varu pateikt tikai to, ka profesionālā mūzika var saņemt ļoti daudzus gadus, kolosālu daudz treniņu un vingrinājumu, kur varbūt ne katram ir tā pacietība to gatavu dabūt. Tāds mūzikas instrumentus apgūstot, tā tas nav. Tos var apgūt daudz vienkāršāk, daudz ātrāk, kaut gan, protams, treniņš arī ir vajadzīgs. Un cik jau nu tur tā treniņa katram ir, cik viņam arī tā prasme pēc tam arī rodās. Un tad viņi viens otru salīdzina, kuram iznāk labāk, kuram tie pirksti tur veicīgāk izstrādā pārējies. Un tā viņi viens otru paskatīdamies apgūst un patrenējas šito mākslu. Tā nav tā kā profesionālā māksla. Mums pat patreiz ir viens muzikants, kas spēlē harmonikas. Viņš izdomā, viņš sēž, viņš ko spēlē veselām stundām mājās. Un tad viņam vienāk prātā kaut kāds meldiņš. Viņš viņu atnāk un pasaka, paklausieties. Ot, man šitās ienāca prātā, neviens tādu nespēlē. Es saku, nu prīmā, mums ir šodien radies viens tāds, vakardien radies viens tāds skaists gabals, nezinām nosaukumu. Šodien nosaukums radās. Es saku, Aivar, nu kā tad tā sauc to tavu skaņdarbu? A, nezinu, es saku, kuro? Viņš saka, nu to, ko tu vakar spēlēji. A, nu labi, viņš saka, to, ko vakar es to nospēlēšu. Un tā mums radās vakardienas polka. Mēs nevaram viņu savādāk atpazīt kā ar šo nosaukumu. Bet tā nav no kurienes paņemta, tā ir viņam radusies pašam savā galvā. Un tā es domāju, ka tā ir
tie muzikanti tos darbiņus arī radījušie paši. Viņiem vat ienāk meldiņš prātā, uzspēlē, pārējais paķere, varbūt pilnveido. Un tā mūzika reizi, tāpat kā tautas dziesmas.